virtuāli un domās skatīt ekrānos. Šovakar Rakstniecības un mūzikas muzejā pasaules literatūras ciklu ietvaros es jums mēģināšu pastāstīt par salīdzinošo literatūru zinātni jeb pasaules literatūru. Tā ir lieta, ko es šobrīd apgūstu Vašingtona Universitātē St. Louisā un lieta, par ko es rakstu savu disertāciju un lieta, par ko es vairāk vai mazāk esmu domājis jau visus pēdējos 5 gadus. Protams, ka Latvijā šis temats nav nepazīstams, gan mani kolēģi Latvijas Universitātes literatūras, folkloras un mākslas institūtā, gan Liepājas un Daugavpils universitātēs ir veikuši jau šādus pētījumus. Šodien es vairāk stāstīšu par to, kā šo literatūras zinātnes apakšnozari interpretē amerikāņu akadēmijā, amerikāņu universitātēs un kādus priekštečus mūsdienu komparatīvisti sev izvēlas un no kādiem atsakās. Un runājot par šo tematu, droši vien ir jāsāk ar definīcijām, kas tas tāds vispār ir, pasaules literatūra, kas ir tas, ko pēta salīdzinošā literatūra zinātne. Un viens no tādiem, viena no autoritātēm šajā ziņā ir Harvardas profesors Davids Damrošs, kuram ir grāmata par šo tēmu, What is World Literature, kas ir pasaules literatūra, un viņš tur pārskata tos parastos definējumus, kas tas ir pasaules literatūra. Pirmais būtu pasaules literatūra kā stabils klasisku tekstu kopums. Es lasīšu laikam arī to, kas ir uz slaidiem, cerībā, ka jūs visu vai nu redzēsiet, vai dzirdēsiet, vai abus divus. Tātad stabils klasisku tekstu kopums, darbi ar pārliecīgu fundamentālu nozīmi, it īpaši grieķu un romiešu literatūra, kā arī literatūra, kas iemieso imperiālas vērtības. Tātad klasisko tekstu kopums ir tas, ko mēs mācamies, kas mums ir kā jāapgūst, lai mēs būtu humanitārajās zinātnēs izglītoti cilvēki. Un arī Latvijā mēs jau pirms Pirmā pasaules kara redzam, ka ir tādas derīgu grāmatu sērijas, visādas universālās bibliotēkas, kur turpinājumos iznāk svarīgi darbi, tulkojumi no citām valodām, pārsvarā Rietuma Eiropas un Krievu literatūras, un arī Rainis, kura muzejā, Raiņa un Aspazijas muzejā, es šobrīd atrodos arī Rainis un Aspazija, pielika savu roku, lai šādas sērijas varētu tapt. Otrs definējums – mainīgs meistardarbu kanons, ne tikai antīkie, bet arī mūsdienu darbi, kas iespējams nav kā fundamentālas vērtības, bet kas ir kā meistardarbi, ko lasīt ar patiku, ar aizrautību, un kas kaut ko jaunu ir ienesuši literatūrā. Un tātad šī izpratne pastāv pārsvarā kopš 19. Gadsimta, kad antīkās literatūras kanons vairs netiek uzskatīts par tādu absolūtu paraugu, kad arī jaunāki darbi jau tiek novērtēti kā īpašas vērtības, kas arī piedalās pasaules literatūrā. Un viena no definīcijām – pasaules literatūra ir daudzi logi uz pasauli. Neatkarīgi no tā, vai šos darbus var definēt kā meistardarbus un vai tiem vispār ir savstarpēja saistība, tas būtu tāds daudzveidīgāks, atvērtāks skatījums uz literatūru, kad daudzās nacionālajās literatūrās vai starp nacionālajām literatūrām radušies darbi, visi kaut kā piedalās pasaules literatūrā, un tāpēc tos uzreiz nevajag saukt par klasiskiem tekstiem vai meistardarbiem. Jūs varat izlasīt Nacionālajā enciklopēdijā, nesen jūs redzat, ir ievietots tāds
šķirklis salīdzināmā literatūra zinātne, ko mans kolēģis Pauls Daja ir sarakstījis. Tātad šai definīcija ir literatūra zinātnes apakšnozare, kas pēta dažādu nacionālo literatūru mijiedarbi. Un te jūs arī atrodot šo šķirkli varēsiet redzēt tālāk tādu īsu izklāstu par šo te apakšnozari. Un visslavenākā Deivida Damroša definīcija par to, kas ir pasaules literatūra. Šeit jūs to varat redzēt. Tātad nevis bezgalīgs, neaptverams literāru darbu kanons, bet gan visi literārie darbi, kas cirkulē ārpus kultūras, kurā tie radušies. Tātad cirkulācijas princips, kustība no vienas nacionālās literatūras uz citām, ietekmes aizguvumi, tas ir tas, kas interesē mūsdienu komparatīvistus. Un caur šādu prizmu tad visvairāk arī skatās uz šiem darbiem, nevis tikai kā uz stabilu kanonu. Kanons jau vispār ir tāda apšaubāma lieta. Mūsdienās kanonu apšaubīt ir modē, to dara visi, taču to kanonu, kas mums aizvadītajos gadsimtos ir izveidojies, nav nemaz tik viegli apstrīdēt vai aizstāt ar kaut ko citu. Kanonu var varbūt papildināt vai uzrādīt tā nepilnības, raksturot tā veidošanās apstākļus, taču diez vai būtu tik vienkārši atrast kaut kādu citu kanonu, kas sastāvētu no pilnīgi citiem darbiem, kurā nebūtu Dantes dievišķās komēdijas vai Cervantesa Dona Kihota, un paziņot, ka lūk ir pavisam cits kanons. Līdz ar to, drīzāk šīs attiecības ar kanonu katram veidojas dialoģiskas un kā tāds strīds vai nebeidzama diskusija. No vienas puses šis kanons tiek uzturēts, mēs to visi mācamies un par to diskutējam. No otras puses gribas to kaut kā pakustināt, kaut kā apšaubīt, kaut kā varbūt papildināt ar to, kas katram šķiet tuvāks. Un šo te Princetonas universitātes izdoto komparatīvās salīdzinošās literatūras zinātnes tekstu antoloģiju mēs izmantojam arī studijās, un šajā grāmatā visi teorētiskie darbi, darbu fragmenti ir sadalīti četrās apakšgrupās. Tad pirmkārt izcelsme, jeb tādi avotu teksti, kas pārsvarā ir 19. Gadsimtā radušies un kas vispār iezīmē šo te problemātiku un to, kā pasaules literatūru uztvēra 19. Gadsimtā. Tad pēc Pirmā pasaules kara sākas tā saucamie krīzes gadi, kad atsakās no 19. Gadsimta metodēm, taču jaunas un aizraujošākas metodes nav tik viegli vēl saskatāmas, un līdz ar to, līdz apmēram 1960. Gadam, ir tāds periods, kad ir vairāku autoru darbi, kuros viņi izsaka no vienas puses solidaritāti ar jau agrākās literatūras kanonu, no otras puses neapmierinātība ar to, kā salīdzinošā literatūra zinātne ar to strādā. Ceko teorijas gadi no apmēram 1960. Līdz apmēram 1990. Gadam, ja tas sakrīt ar augstā kara laiku, kad ir atšķirīgas tradīcijas rietumu pasaulē un socialistisko valstu blokā. Un šis ir tas laiks, kad Latvija tātad atrodas tajā otrajā blokā un īsti nav saistīta ar tām idejām, kas attīstās rietumos. Un mūsdienu meklējumi apmēram kopš augstākā kara beigām, kopš 1990. Gada, pēdējie 30 gadi, tātad arī vairākas daudzveidīgas pieejas pasaules literatūras pētniecībai, par kurām runā tieši šobrīd. Un es mēģināšu iziet apmēram cauri visiem šiem posmiem. Lai gan
Johans Wolfgangs von Goethe, slavenais vācu literatūras klasiķis, nav pirmais, kurš domā par pasaules literatūru vai to, ka literatūras iespējams salīdzināt, bet viņa laikā tieši viņu nodarbināja šī problemātika, un viņš pats nav īsti rakstījis apcerējumus, teorētiskus traktātus par šo tēmu. Tas, ko viņš domāja par pasaules literatūru, ir atrodams cita autora darbā. Johans Peters Ekermans bija viņa tāds tā kā palīgs, asistents, privāts sekretārs, kas ilgāku laiku pavadīja Goethes mājās, darīdams dažādus darbus, ko Goethe viņam uzdeva. Un pēc Goethes nāves viņš izdeva tādu grāmatu Sarunas ar Goethe, kurā viņš pēc labākās sirdsapziņas atcerējās un atstāstīja, kā pagāja viņa gadi ar Goethe, ar ko Goethe nodarbojās, par ko domāja, ko rakstīja, ar ko kādiem citiem dižgariem komunicēja. Un tad pasaules literatūra, jeb velt literatūra jēdziens ir viena no lietām, par ko Goethe aktīvi domāja šajā laikā, jo viņš bija sava laika ļoti nozīmīgs autors, caur kuru plūda visa viņa laika aktuālā literatūra, gan oriģināla darba, gan tulkojumi no dažādām valodām. Viņš bija viens no tādiem mezgla punktiem Eiropas literatūrā, kurš piedalījās ideju literāru darbu cirkulācijā. Un šeit ir tāds daļrunīgs citāts no šīs te Ekermana grāmatas, kurā Goethe saka, Goethe tieši nesen izlasījis vienu ķīniešu romānu, un stāsta par to Ekermanam, un tad Ekermans pārsteigti prasa, vai te ķīniešiem arī ir romāni. Un Goethe saka, ķīnieši domā, rīkojas un jūt gandrīz tieši tāpat kā mēs, un drīz mēs sapratīsim, ka esam tādi paši kā viņi, tikai viss, ko viņi dara, ir skaidrāks, tīrāks un graznāks nekā mums. Pie viņiem viss ir kārtīgs, pilsonisks, bez milzīgām kaislībām vai poētiskiem lidojumiem, manām krietna līdzība ar manu Hermani un Doroteju, tāpat kā Richardsona angļu romāniem. Un par šiem romāniem ķīniešu viņš saka, ķīniešiem tādi ir tūkstošiem, un viņiem tādi bija jau tad, kad mēs vēl dzīvojām mežos. Tātad ķīniešu literatūra ir kaut kas atšķirīgs, kaut kas mums īsti nezināms un svešs. Tāpašā laikā, ja mēs to sākam lasīt, tad kā par brīnumu, atklājas, ka nemaz tik ļoti atšķirīgi ķīnieši no mums nav, lai gan viņa kultūra ir veidojusies citādi nekā Eiropas kultūra. Diemžēl sarunas ar Goethe joprojām nav pilnībā iztulkotas un izdotas latviski. Ir viens manuskripts, ko Vācu okupācijas laikā 1942. Gadā iztulkojis filozofu Milda Palēviču, kas glabājas Nacionālās bibliotēkas reto grāmatu un rokrakstu katalogā. Un neliels fragments ir publicēts žurnālā grāmata Annas Plēsums tulkojumā, bet nu, tas ir neliels fragments, un vienā no šiem abiem tulkojumiem diemžēl nav iekļuvušas tās daļas, kur Goethe runā par pasaules literatūru. Un šeit ir arī vēl viens citāts, kurā Goethe saka, esmu arvien vairāk pārliecināts, ka dzeja ir cilvēces kopīgais īpašums. Pasaules literatūras laikmets mums tuvojas, un ikvienam ir jācenšas pietuvināt tā pienākšanu. Bet, lai arī mēs novērtējam svešādo, mums nav jāsaistās ar kādu konkrētu lietu un jāpieņem to par paraugu. Mums šāda vērtība nav jāpiešķir ne ķīniešu romānam, ne serbu dziesmai, ne kalderonam, ne arī nībelungiem. Bet, ja mēs patiešām vēlamies paraugu, tad mums atlaži jāatgriežas pie senajiem grieķiem, kura darbos cilvēces skaistums tika pastāvīgi attēlots. Un uz visu pārējo mums jāskatās tikai vēsturiski, pārņemot to, kas ir labs, cik tēl tas iespējams. Un jūs redzat, ka Goethe šeit iziet cauri dažādiem pārsvarā Eiropas literatūras piemēriem un arī ķīniešu romānam. Visu to viņš nesen ir lasījis un pārdomājis un atzīst, ka tomēr par paraugu ir jāņem klasiskā literatūra, tātad viņa laikmeta
kanoniskie darbi nāca pirmkārt no antīkās literatūras, un arī viņa uzskatos tas izpaužas. Un kā jau pieminētājs Deivids Damrošs ir teicis par Gēti, tad Gēti skatās uz ārzemju literatūru trīs veidos. Pirmkārt, viņš reaģē uz tām kultūras atšķirībām, ko iemieso šie te svešādie darbi. No otras puses, savu vērtību projicēšana uz ārpusi. Tātad tas, kas ir svarīgs man, tas, ko es atzīstu par labu, to es arī meklēju citu tautu literatūrās. Un ja es šajās literatūrās sastopu to, tad arī man vieglāk ir pieņemt šīs literatūras un atzīt, ka tas ir kaut kas man noderīgs. Un treškārt īpaši novatorismu meklējumi, kas būtu atšķirīgs un tomēr līdzīgs pašmāju literatūrai. Tātad, jā, ja viņam vispār interesē citu tautu literatūru, tad, protams, ka viņš vēlas, lai tā uzrādītu zināmu neparastību, novatoriskus meklējumus, varbūt negluži novatoriskus tādā ziņā, kādā mēs to izprotam mūsdienās, sākot no modernisma laika, bet nu, kaut ko atšķirīgu, kaut ko svaigu, kaut ko tādu, kas nav pieejams Eiropas literatūrai, kas jau ir vairāk pierasta. Un neaizmirsīsim, ka Gētes laikā literatūra rakstīja un lasīja par to sprieda, tātad izglītotā, mācītā, pietiekoši tāda turīgā, privileģētā Eiropas sabiedrības daļa. Un patiesībā jau tas bija tāds mazākums, kas ar to visu nodarbojās, kas lasīja šos romānus un par tiem varēja diskutēt. Un pārējā sabiedrības daļa par to visu īsti neinteresējās, un kuriem nebija tik plaši pieejama izglītība un lasīt prasme un viss pārējais, un līdz ar to šis tomēr ir tāds elitārs skatījums uz Eiropas literatūru, kuru dažkārt var papildināt arī citu pasaules daļu literatūras paraugi, bet nu nepārāk daudz vēl tajos laikos. Un kāpēc iepriekšējā slaidā bija boldēta serbu dziesma? Tad Vašingtona universitātē, kad mēs klausījāmies pie manas darba vadītājas Ankas Parvulesku ievada salīdzinošā literatūra zinātnē, tad manas biedrenes Katja Perata un Ena Silimoviča nolēma, ka vajag taču atrast, kas tā ir par tādu mistisko serbu dziesmu, ko Gēte tikko ir lasījis un par ko runā. Un tā bija dziesma, ko Gēte devēja par dziesmu par cietumu atslēgu. Citi to sauca par dziesmu par pagraba atslēgu, bet patiesībā tā ir tāda serbu folkloras dziesma, ko viņu literatūras klasiķis Vuks Stefanovičs Karadžičs ir iekļāvis savā sastādītajā serbu folkloras krājumā, un kas vēlāk vācu tulkojumā ir bijusi pieejama arī Gētem. Tikai nu, viņa laikā šī folklora bieži vien tulkojumos tika adaptētā, kaut kā mainītā, mainīti nosaukumi, un cik nu tā bija pazīstama ārpus Dienvidslāvijas teritorijas, tad nevienmēr tajā pašā precīzākajā interpretācijā. Un manas biedrenes Skatja un Ena izdomāja, ka vajag iztulkot šo dziesmu angliski un publicēt prestižajā žurnālā PMLA, kas publicē aizraujošus referātus un materiālus par literatūru. Un tā nu ar nosaukumu Radula Vlašiča kāzas, viņas šo te serbu dziesmu, tad pagājušā gada vasarā, beidzot pēc vairāku gadu stāvēšanas rindā, ir publicējuši šajā žurnālā, un tad šķiet pirmo reizi angļu valodā šī dziesma ir pieejama, un tā vairs nav tā kā tāda pārstāsts caur citām valodām, bet nu, tad šobrīd maksimāli tuvu tam pierakstītajiem oriģinālam, kas tad Karadžiča
grāmatā tolaik bija 19. Gadsimtā pazīstams. Un šeit, kā jūs redzat, ir slīprakstā vairāki vārdi, un tie tur ir tādi ielikti ar nodomu, jo šī, lai gan skaitās kā serbu folkloras paraugs, bet kā izrādās, tas šajā dziesmā ir arī vairāki turku izcelsmes vārdi, un izceļot šo te hibrīdo šīs atcerējumā dabu, tad turku vārdi šeit ir atstāti slīprakstā, un tur ir, šeit mēs neredzam, bet tur tālāk publikācijā tie bija arī komentēti, skaidrojot, kā turku ietekme arī veido serbu folkloras daļu. Lūk, tātad šajā gadījumā sanāk, ka šī serbu dziesma ir interesanta tieši tāpēc, ka tā ir minēta Gētes sarunās ar Ekermanu, tāpēc, ka Gēte to ir lasījis, un viņa lasītāja pieredzē šī dziesma ir eksistējusi kaut kur līdzās Kalderonam, Nibelungiem vai ķīniešu romānam. Šī ķīniešu romāna nosaukuma arī šiet nepiemina šīs te Ekermana sarunas ar Gēti, taču arī šī romāna nosaukums kaut kur jau sen ir atrasts, izpētīts, tā kā šis eirocentriskais skatījums uz to pasaules literatūru, kas visa tā kā nāk un kļūst pazīstama, taču kurai tādu sevišķu detalizētu uzmanību nav jāpievērš, ja, tad mūsdienās jau mēs skatāmies daudz konkrētā, tieši kas bija tas, ko tas Gēti lasīja, tieši kas atstājas viņu iespaidu un kādos veidos šie te teksti ir cirkulējuši. Vēl viens agrīns salīdzinošās literatūras iedvesmas avots ir diezgan slavens teksts Marks un Engels kopīgi sarakstītais komunistu manifests, sarakstīts 1848. Gadā. Sākotnēji tas vēl nav ļoti pazīstams Eiropā, taču sākot no 19. Gadsimta 70. Gadiem, tas kļūst par ļoti tādu arī nozīmīgu atcerējumu cīņā par strādnieku šķiras tiesībām, un Eiropas komunistu partijas to popularizē. Un cita starpā viņi šajā manifestā saka, ka jau tajā brīdī ražošana un patērēšana ir kļuvusi globāla, tirdznieciskie sakari jau sen ir diezgan attīstīti, Eiropā pērk un patērē tādas mantas, kas nāk no ārzemēm, arī visa koloniālā sistēma veicina to, ka Eiropā ieplūst dažādas neparastas lietas no citām pasaules daļām, un importēti produkti ir nepieciešami eiropiešu vajadzību apmierināšanai. Arī Latvija nav izņēmums, ja mēs citīgi lasām Edvarda Virzas poēmu Straumēni, tad mēs zinām, ka Straumēnu mājās lietot tādu garšvielu kā kanēlis, lai gan tas ir 19. Gadsimts, un Straumēni it kā ir mūsu tāds mītiskais latviešu zemniecības simbols. Straumēni it kā ir tāda pašpietiekama lieta, kurā gadskārtas vienu otru nomaina, un mūžīgām māra svēta mūžīgos straumēnus, un lauku darbi vienmēr katru gadu norisinās tajā pašā veidā, taču kanēli tomēr dar piešaut, lai būtu dzīve garšīgāka. Lūk, un Marks un Engels, protams, nerunā specifiski par daļliteratūru šajā manifestā. Šis te viņi vairāk neiespējama. Un no daudzām nacionālām un lokālām literatūrām izveidojas viena pasaules literatūra. Un, lai gan viņi vienā citā vietā runā par to, ka visi intelektuālā darba darītāji, arī dzejnieks, ir kļuvis par buržuāzijas algotu darbinieku, bet daļliteratūra nav īsti viņa uzmanības lokā. Un no citiem izteikumiem manifestā ir skaidrs, ka viņi runā pārsvarā par tādiem
teorētiskiem tekstiem par komunistu sacerējumiem, kas tā kā, runā par savu laikmetu problēmām, kritizē ražošanas attiecības buržuāziskajā sistēmā. Un viņi, piemēram, runā par to, ka Francijā un Vācijā tomēr pastāv atšķirīgi sociālie, ekonomiskie apstākļi. Līdz ar to nav īsti iespējams vienkārši ņemt un pārtulkot franču tekstus vāciski vai vācu tekstus franciski. Un šie teksti nekalpo tik labi cīņā par proletariātu tiesībām visās valstīs, ka tur tomēr ir jāņem vērā katras valsts īpašā situācija. Bet tad šis te manifests ar šo te uzsvaru uz ekonomisko un sociālo faktoru, tad arī ir viens no tādiem atskaites punktiem salīdzinošās literatūras zinātnes ideju attīstībā. Un turpinot 19. Gadsimtu un pieskaroties jau 20. Gadsimtam, salīdzinošā literatūra zinātne izplatās jau vairākās valstīs, kurās ir nozīmīgi profesori, pētnieki, kas ar to nodarbojas. Viens no interesantākajiem ir Hugo Melts, Transilvānijas ungārs, Franču Jozefa universitātes profesors, vienu brīdi arī rektors, un 11 gadus no 1877. Līdz 88. Gadam viņš izdod daudzvalodu žurnālu ar arī nosaukumi ir dažādās valodās. Būtībā tie nozīmē raksti par salīdzinošo literatūru zinātni. Un tad viņa žurnāls ir neparasts ar to, ka arī tiešām publicē rakstus vairākās valodās, ne tikai tajās valodās, kas jau tolaik ir atzītas Eiropas literatūras un pētniecības valodas, kā vāciski vai franciski vai angliski, bet arī, piemēram, ungāru valodā, rumāņu valodā. Šis žurnāls arī raksturo īpašo Transilvānijas situāciju. Tā ir arī tāda izteikti starp imperiālu vieta, daudz nacionāla vieta, kurā eksistē gan ungāru, gan rumāņu kultūra. Un mana darba vadītāja Anka Parvulescu arī šobrīd gatavo izdošanai monogrāfiju par Transilvāniju kā salīdzinošās literatūras zinātnes tādu ļoti raksturīgu, izteiksmīgu reģionu, kurā ļoti labi atspoguļojas tās problēmas, ko mēs vispār saistam ar salīdzinošo literatūras zinātni. Un šis te Hugo Melts žurnāls ņem nelabu galu, jo kādu laiku pēc tās izdošanas sākuma līdzīga profila žurnāls nodibinās arī Vācijā, un daudzi autori sāk publicēties tajā otrā žurnālā. Meltsam kļūst arvien grūtāk izdot savu žurnālu. Tas interesi pārvirzās uz šo te vācu žurnālu, kas varbūt ir tāds vairāk centrāli Eiropā balstīts, vairāk uz tām lielajām valodām balstīts žurnāls. Un Transilvānijas ungāra žurnāls tur nevar stāvēt līdzi. Maz drusciņ par citām valstīm. Krievijā darbojas pētnieks Aleksandrs Veselovskis, kurš pētīja viduslaika itāļu literatūru un pierādīja, ka daudzi tās sižeti, motīvi, tēmas tiek importētas, ir bijušas importētas šajā literatūrā no Austrumiem caur Bizantiju. Un 20. Gadsimta nozīmīgākais komparatīvists Krievijā ir Viktors Žirmonskis, kas sākotnēji saistās ar formālistu idejām, taču sarežģītajos politiskajos apstākļos Staļina laikā arī viņš ir spiests tā kā maskēt šo savu interesi par formālismu. Un viņš raksta pētījumus par mītu un eposu un cenšoties tā, lai šie pētījumi nebūtu pretrunā ar to oficiāli pieprasīto
ideoloģija. Krievijā salīdzinošo literatūru zinātne vispār Staļina laikā tiek uzskatīta ar lielām aizdomām, jo salīdzinošo literatūru zinātne, gribot, negribot, ir tāda kosmopolītiska, starptautiska lieta, un tajā laikā šādas idejas ir ļoti nevēlamas, tāpēc nu, viņiem tur vajadzēja kaut kā višķiņ maskēties, kaut kā tur rakstīt par tādiem senajiem laikiem, uzsverot kaut kādas it kā progresīvās idejas, tā lai viņus neapsaukātu par buržuāziskajiem formālistiem. Francijā arī mēs turpmāk redzēsim, ka Pauls van Tīgems, Jeans-Marie Carré, Marius François Guillars un citi pētnieki, viņi pārstāv tādu diezgan mūsdienās it kā stīvu, klasisku pieeju salīdzinošajai literatūru zinātnei. Un par viņiem raksta, ka viņi tādā ķirurga precizitātē preparē tekstus, meklējot tajos citu tautu literatūras ietekmes, nu, pieņemsim tur vācu literatūras ietekmes franču literatūrā vai otrādi, un tātad mēģinot tādā 19. Gadsimta pozitīvistu garā atrast ļoti precīzus piemērus, ka lūk šajā vietā šis autors ir ietekmējies no šī otra autora, ja, ka viņuprāt bija nepieciešams atrast tādas dokumentāli pierādāmas ietekmes un atsauces, lai tiešām tad salīdzinošo literatūru zinātne skaitītos kā tāda īsta zinātne, ka mēs lūk paņemam, ka tieši šeit persona A ir ietekmējis personu B, un vēlāk to viņiem, kā jūs redzēsiet, pārmet amerikāņu skolas pārstāvji. Un Vācija arī pozitīvisma ietekme, un 20. Gadsimta 30. Gados vācu komparatīvistiku arī līdzīgā kārtā ļoti smagi ietekmēja Hitlera un nacistu nākšana pie varas, un tad vairāki profesori bija spiesti emigrēt vai ierobežot savu darbu. Starp viņiem bija arī Ernsts Roberts Curcius, viens no pazīstamākajiem vācu komparatīvistiem, un viņa mūža darbs ir grāmata Eiropas literatūra un latīņu viduslaiki. Grāmata par latīņu valodā rakstīto Eiropas literatūru viduslaikos un tās antīkajiem pamatiem. Un savā laikā viņu apsūdz par tādu kā eskeipismu pagātnē, ka viņš tā kā Hitlera režīma ietvaros ir vienkārši ieracies šajos vecajos laikos un latīņu valodā rakstītajā literatūrā, taču tas arī ir tāds pietiekoši grandiozs darbs par to, kā Eiropas literatūra ir konsolidējusies, veidojusies viduslaikos. Un Pēters Zondi, ungāru izcelsmes vācu komparatīvists, arī nozīmīgi pētījuma autors un dzejnieka Paula Cēlana tūs draugs un dombiedrs, rakstīs arī par viņa dzēju, bet nu, viņš izdarīja pašnāvību vienu gadu pēc Cēlana. Jūs redzat, nemaz netik lielā vecumā, 1971. Gadā. Un tad pārējot pie nākamajiem autoriem, jāatzīst, ka arī šie autori būs ietekmējušies no vācu filoloģijas tradīcijām, bet jau tās radoši papildinājuši ar citām. Pirms es runāju tālāk par šiem tā autoriem, Ēriku Auerbachu un René Velleku, es gribēju jums nolasīt vienu angļu valodā sarakstītu dzejoli. Šis dzejols ir diezgan bieži citēts grāmatās par salīdzinošu literatūru zinātni, par modernismu literatūru, vispār par 20. Gadsimta kultūru, jo šis te Jeitsa dzejolis 1919. Gadā sarakstītais The Second Coming vai Otrā atnākšana it kā ļoti, ļoti precīzi izsaka to realitāti, kurā atradās 20. Gadsimta pirmās puses Eiropas intelektuālis. Un tad
šis atzējums varbūt nav ideāls, man tur varbūt nav izdevies atrast fonētiski ideālo skanējumu, bet nu, es nolasīšu to kā tādu ilustrāciju. Griezdamies platākos lokos, piekūns vairs savu saimnieku nedzird, viss brūk, centrs vairs kopā nesatur, vien anarhija pār pasauli ceļas, asins sviedrāju vilnas ceļas, nevainības ritus tas noslīcina it visur, labākie dzīvo bez pārliecības, bet sliktākie ir kaislas prieguma pilni. Nav šaubu, atklāsme tuvu klāt, nav šaubu, otrā atnākšana tuvu klāt, otrā atnākšana. Tikko šie vārdi pateikti, kad milzu tēls no spiritus mundi top sāpīgi redzams, kaut kur tūkstnešu smiltīs veidols ar lauvas ķermeni, cilvēka galvu, tukšs un nežēlīgs, kā saule veras tā skatiens, kustina lēnās ciskas, visapkārtam griežas nikno tūkstneša putnu ēnas. Atkal kļūst tumšs, bet tagad es zinu, pēc 20 gadsimtiem akmens cieta miega, šūpulis kļuvis par ļaunpilniem murgiem. Un kādam gan rupjam zvēram pienākusi ir stunda vilkties uz Bētlemi, lai piedzimtu tur. Tātad šeit mēs redzam uzreiz vairākas lietas. Pirmkārt, tātad 2000 gadi atsauca uz tātad laikmetu pēc Kristus dzimšanas, reliģijas nozīmes mazināšanās Eiropas kultūrā, Things Fall Apart, trešā rinda, arī slavens citāts, tātad ir tāda sajūta, ka Pirmā pasaules kara laikā viss jūk un brūk, tas ir laiks, kad jūk Eiropas lielās impērijas, kad tad tieši tā brīdī veidojas Eiropas nacionālās valstis, jaunās valstis, gan īrija. Kā zināms, Jeicis bija īrs, īru nacionālists, protams, tas pats laiks, kad veidojas arī Baltijas valstis un kaut kas jauns rodas. Rodas asinīs un sviedros, nav saprotams, vai tas būs kaut kas labs, vai tas būs kaut kas slikts, varbūt anarhija pār pasauli celsies. Un tāpēc šis ir ļoti iemīļots dzejolis. Un ar šādu te apziņu 20. Gadsimtā strādāja tie komparatīvisti, kas bija trenēti tādās labākajās Eiropas filoloģijas tradīcijās, kas pārzināja ļoti labi antīkās kultūras mantojumu un bija interesēti arī sava laikmeta literatūrā. Tas pats iepriekš minētais Kurcijus, piemēram, bija pirmais, kas tulkoja Eliota Nīko zemi vācu valodā. Un viens no arī tādiem slaveniem autoriem ir Ēriks Auerbachs, ebreju izcelsmes vācu literatūras zinātnieks, kas arī Hitlera režīma iespaidā bija spiests pamest Vāciju, lai pārceltos uz Turciju, Stambulu, kur viņš bija Turcijas valsts universitātes profesors. Tieši Turcijas gados viņš sarakst savu slavenāko pētījumu Mimēze, realitātes atveidojums rietumu literatūrā. Šis darbs, diemžēl, galīgi nav tulkots latviski. Es ceru, ka tomēr radīsies kāds, kas vismaz fragmentāri ļaus mums iepazīties ar šo nozīmīgo darbu. Un pēc otrā pasaules kara Auerbachs kļūst par Jeila universitātes profesoru ASV, un viņa monogrāfija tiek iztulkota arī angļu valodā drīz vien un kļūst par tādu vienu no nozīmīgākajiem stūrakmeņiem 20. Gadsimta salīdzinošajā literatūra zinātnē. Un es maz drusciņu pastāstīšu par šo grāmatu. Tā ir veidota kā apjomīgs pētījums par to, kā tad atveido realitāti rietumu literatūrā. Un šīs nodaļas iziet cauri ļoti plašam laika posmam. Pirmā nodaļa ir nosaukta Odiseja rēta, un tajā salīdzina Homēra Odisejas epizodi, kurā Odisejs atgriežas mājās, un neviens viņu nepazīst, bet viņa vecā aukle, viņam tur laikam mazgādam kājas, atpazīst viņu pēc rētas, un tādā veidā tiek noskaidrota viņa identitāte. Un
Salīdzinājums šajā nodaļā ir ar Mozes pirmās grāmatas 22. Nodaļu Īzaka upurēšanu. Un Auerbachs pievērš uzmanību lielajām stila atšķirībām šajos divos sacerējumos, jo Odisejā ir attēlota pasaule, kurā viss tiek izstāstīts ļoti atklāti, ļoti burtiski, kur cilvēkiem īsti nav nekādu tādu slēptu, kaislību, viss ir tā kā ļoti uzskatāmi aprakstīts. Viss notiek tādā reālajā laikā, un cilvēkiem, faktiski cilvēkiem visu ļauj saskatīt. Visi, kas šo darbu lasa vai klausās, tā kā viņi pilnībā tiek apveltīti ar jebkādu vajadzīgo informāciju par to, kas tur notiek. Viņiem pašiem nekādu iztēli it kā nevajag. Savukārt Mozes pirmā grāmata ir kaut kas pavisam cits. Tur ir šī te Dieva morālā autoritāte, un tad Īzaku ved upurēt. Visa šī aina tiek izteikta skopos vārdos, bet tur valda tāds liels sasprindzinājums. Tur nav sīki un smalki aprakstīts, kur ved, kā ved. Ir tikai paši nepieciešamākie norādījumi. Svarīgs nav tas, ko var saredzēt ar aci. Svarīgs ir tas garīgais konflikts un kā tas tiek tad beigās atrisināts. Tad šī te nodaļa pretstat šos divus stilus, kas katrs savā veidā cenšas aprakstīt savu laika realitāti. Un visas pārējās šīs grāmatas nodaļas arī iziet cauri Eiropas literārajai tradīcijai, beidzoties jau ar modernismu autoru darbiem veltītu nodaļu, kur ir par Marcelu Prustu un Virģīniju Vulfu, jau analizējot realitātes atveidojumu modernisma romānos. Un kas ir interesanti Auerbacha gadījumā, ka viņš katrā nodaļā balstās uz kādu koncentrētu nelielu epizodi šajā darbā. Tātad, piemēram, Īzaka upurēšana būtu tas paraugs vai epizode ar Odiseja atgriešanos mājās. Un viņš tiecas katrā no šiem te literāriem darbiem atrast tādu vienu ierobežotu fragmentu, kas tā kā pilnībā dod atslēgu uz šī darba, poētiku, jo ir skaidrs, ka salīdzinošā literatūra zinātne operē ar ļoti lieliem teksta apjomiem. Tas nav viena rakstnieka viens darbs, tas man nav viena rakstnieka viss literārais mantojums, tas ir būtībā daudz plašāk apjoma teksti, un lai šajos tekstos neapmaldītos, tad ir labi sākt no kaut kā pavisam konkrēta. Angļu valodā šo te principu sauc par anekdoti. Ja? Tā nav anekdote kā joks, bet anekdote kā tāds konkrēts ierobežots stāstījums. Un tad no šīs te mazās anekdote Auerbachs izvērpj visu savu analīzi par attiecīgo darbu. Vēl viens literatūras vēstures svarīgs teksts ir Auerbacha raksts Filoloģija un velta literatūra, kurā viņš arī raksta par situāciju pēc otrā pasaules kara, ka humānisms, kādu to agrāk cilvēki iedomājās, vairs īsti nepastāv. Ir kaut kādi jauni apstākļi, ar kuriem ir jārēķinās. Un šos apstākļus arī iekļaujas tas, ka pasaules literatūra ir kļuvusi arvien vairāk unificēta. Saiknes starp dažādām nacionālām literatūrām kļūst arvien ātrākas, spēcīgākas. Un Auerbachs baidās, ka tas var novest pie nacionālo literatūru nonivelēšanās, vienādošanās, ka kļūs jau vairs nemaz netik ļoti svarīgi, pie kuras literatūras, kurš autors piedara, jo faktiski jau visi rakstīs par vienu un to pašu. No mūsdienu viedokļa skatoties, droši vien, ka mūsdienās mēs varam par šādu parādību runāt vēl daudz vairāk nekā toreiz. Šī brīža pētnieki
runā par šīm problēmām savos pētījumos, piemēram, Rebeka Volkoviča ir izdevusi tādu monogrāfiju Born Translated par to, ka ir romāni, kas tiek jau apzināti rakstīti ar domu, ka tie ir starptautiski romāni, ko lasīs vēlams visā pasaulē, romāni, kas spēlējas ar šo te ideju, ka tie jau tā kā sākotnēji ir iztulkoti no kādas citas valodas vai adresēti kādai citai auditorijai, nevis nosacīti autora lasītājiem viņa dzimtajā valodā. Lūk, un jau Auerbacha laikā šī te ideja šķiet diezgan reāla un arī diezgan draudīga viņa gadījumā. Un otrs, apmēram, viņa laika biedrs ir čehu izcelsmes amerikāņu literatūra zinātnieks René Vēleks. Dzimis Vīnē, audzis arī vācu filoloģijas tradīcijās. Un viņš ir tas, kas šīs te vācu filoloģijas tradīcijas integrē saistībā ar amerikāņu un angļu literatūra zinātni 20. Gadsimtā ar jauno kritiku, arī uzsverot literatūras teorijas nepieciešamību salīdzinošo literatūra zinātnē. Un viņa te galvenie pieturas punkti viņa esejā salīdzinošās literatūras zinātnes krīze, publicēta 1959. Gadā, kas tiek uzskatīta par amerikāņu skolas manifestu. Tātad šie punkti ir uzsvers uz literatūras teorijas un kosmopolītiska humānisma nepieciešamību literatūras zinātnē, otrkārt nenošķirt vispārējo un salīdzināmo literatūru, jo tā franču skola tur nāca klajā ar tādu domu, ka tomēr vajadzētu nošķirt, ka ir pētījumi, kas ietver saistības dažādām nacionālām literatūrām, un tad vispārējā literatūra būtu tāda, kur vairāk pievēršas vienas vai divu nacionālo literatūru salīdzinājumam. Un viņš arī kritizēja to, ko es iepriekš minēju, ka franču komparatīvisti orientējās uz tādu ļoti tiešu burtisku ietekmju meklēšanu un pierādīšanu, kad, teiksim, tieši šeit kāds ietekmējās no tieši šī ārzemju autora. Vēleks arī asvēršas pret to, ko mūsdienās sauc par imagoloģiju un kas pirms kāda laika bija arī Lauras Laurušaitis un citu lietuviešu literatūra zinātnieku uzmanības lokā. Tātad viņam nepatīk imagoloģija kā nacionālo ilūziju, pētīšana jeb kādas tautas priekšstati par otru tautu. Nu, piemēram, būtu pētījums lietuvieši latviešu literatūrā vai latvieši lietuviešu literatūrā, vai tīpat labi franči angļu literatūrā, kā kādas tautas literatūra atspoguļojas kādas citas tautas pārstāvi, kādi ir tie nacionālie priekšstati, stereotipi, kā notiek šī te, nu, kāda informācija, kāds tēls tad cirkulē par šo tautu šajā te otrā tautā. Un arī pret literāro grāmatvedību viņš uzstājas, tātad pret ietekmju plašuma, uzskaitījumu vai dižošanos par citautu klasiķu vispilnīgāko saprašanu. Tātad, teiksim, franču literatūra zinātnieki, piemēram, pētītu, cik grandioza un plaša ir franču literatūras ietekme, pieņemsim, latviešu literatūrā vai, nezinu, zviedru vai vācu literatūrā, un tad uzsvērtu, ka, lūk, franču literatūra ir ļoti svarīga, jo tajā ir konstatējams tik daudz ietekmes kādā citā literatūrā. Vai, ka mēs esam, latvieši ir izpratuši, piemēram, Gēti tik dziļi un pamatīgi, un Gēti ir tik dziļi ietekmējis, nezinu, Raini un Aspazīju un citus latviešu autorus, tā kā nekur citur pasaulē, jā, mēs varētu par to būt ļoti lepni, taču ir jautājums, kāds ir pamats šādai lepnībai, un vai tas nav arī tā mazliet tāda izmisīga savas kultūras apliecināšanas vēlme.
Lai gan mūsdienās imagoloģija nav pilnībā norakstīta, Eiropā ar to tomēr nodarbojas pētnieki. Es jau pieminēju, ka arī Austrumeiropā tā pastāv, un patiesībā tā ir diezgan vaļrunīga lieta arī savā disertācijā. Es tajā vienā nodaļā pievēršos, runājot par Baltijas tēlu frankofono rakstnieku daļtudē 20. Gadsimtā, un tie rezultāti vispār ir diezgan daļrunīgi. Vēl viens, kas mums noteikti ir jāpiemin, ir Edvards Saīds, palestīniešu izcelsmes amerikāņu literatūras zinātnieks un politiskais aktīvists, dzimis Jeruzalemē, dzīvojis ASV, kļuvis par Kolumbijas universitātes mācību spēku un tur arī ilgstoši strādājis. Un viņa slavenākais darbs, protams, ir orientālisms, viņa ietekmīgā grāmata par to, kā Eiropa ir skatījusies uz austrumiem. Un pēc viņa definīcijas tātad orientālisms ir pirmkārt akadēmiska tradīcija jeb nozare, otrkārt pasaules uzskats, reprezentācija, domāšanas veids, kas balstīts uz pretstatu starp primitīvajiem, iracionālajiem, vardarbīgajiem, despotiskajiem, fanātiskajiem austrumiem un rietumiem, kas austrumus visu laiku apgaismo, dodot tiem laikmetīgas un progresīvas idejas. Un treškārt orientālisms pēc Saīda domām ir vienkārši spēcīgas politiskas dominēšanas instruments. Un vispārīgi runājot, tātad orientālisms ir tāds princips, kas bija savulaik izplatīts Eiropā, kad viss labais un vērtīgais austrumos ir nonācis no Eiropas, jo austrumi ir pārāk tādi, nu, primitīvi un visa modernitāte ir pirmkārt radusies Eiropā un pēc tam nonākusi austrumos, lai gan, protams, mēs mūsdienās zinām, ka šādam uzskatam īsti nav pamata, jo ne tikai ķīnieši senatnē rakstīja romānus, bet austrumu kultūra ir bijusi jau ļoti attīstīta jau ļoti sen un arī par to mēs vēlāk cerams runāsim. Lūk, un principā Saīda interešu lokā ir galvenokārt arābu, islāma reģions, tuvie austrumi. Tas ir tas reģions, kur viņš pats pazīst vislabāk. Un tāpēc par to viņš arī visvairāk ir rakstījis. Un Saīds ir arī liels Auerbach cienītājs. Un viņš arī reflektējis ir par Auerbachu un, piemēram, no priekšvārda atkārtotajam orientālismu izdevumam jau 21. Gadsimtā. Tur, piemēram, Saīds ir rakstījis: mūsdienu globalizētajā pasaulē sakļaujoties ciešāk, mēs iespējams tuvojamies tādai standardizācijai un viendabīgumam, ko Gēta ar savām idejām īpaši centās nepieļaut. Esejā filoloģija un vēl literatūra tieši par to runāja Ērichs Auerbachs pēckara perioda sākumā, kas bija arī augstākā kara sākums. Tā vietā, lai just atsvešinātību un naidu pret citiem laikmetiem un atšķirīgām kultūrām, vēl literatūra, pielāgotā filoloģija, iekļāva dziļu humanistisku garu, kurā izpaudās gara dāsnums un atļauts lietot šo vārdu viesmīlību. Tādējādi interpretētāja prāts aktīvi strādā, lai atrastu vietu svešādajam citam. Un šī radošā vietas atrašana literāriem darbiem, kas citādi ir sveši un tāli, ir vissvarīgākā interpretētāja filoloģiskās misijas šķautne. Tātad arī tas varbūt vairs nav tāds humānisms, kā to izprata 20. Gadsimta pirmajā pusē. Tas ir drīzāk humānisms, kas ir balstīts jau daudz precīzākā, detalizētākā apziņā par Eiropas un pastāv mūsu apziņā par to, ka mēs nevaram dot vaļu tikai saviem aizspriedumiem, stereotipiem, bet gan mums ir tiešām jāpazīst šis cits, lai par to vispār varētu spriest. Un, kā jau mēs redzam, tad salīdzinošā literatūra zinātne
bieži vien aicina iet plašāk, iet dziļāk, iet tālāk un neapmierināties tikai ar to eurocentrisko orientāciju uz varbūt angļu, franču, vācu literatūrām. Tad visu laiku notiek tādu aicinājumu vēl kaut ko, kaut kur paplašināt. Protams, ka tas ir ļoti grūts uzdevums, jo katra cilvēka dzīve ir iespējams izlasīt ierobežotu skaitu grāmatu, un arī tas viss erudītākais pētnieks nevar izlasīt visas pasaules, visas grāmatas. Līdz ar to tas kanona princips ir neizbēgams. Ja? Jebkurā gadījumā arī universitātes mācību programmā vai literatūras, obligātās literatūras sarakstā var iekļaut tikai kaut kādu ierobežotu skaitu nosaukumu. Un viens no mēģinājumiem, kā pārvarēt šo ierobežotību, ir kvantitatīvie pētījumi. Un tie saistās pirmkārt jau 21. Gadsimtā ar itāļu izcelsmes literatūras zinātnieku Franco Moretti pētījumiem. Viņš ir bijis profesors Kolumbijas un Stanfordas universitātēs ASV un Šveices federālajā tehnoloģija institūtā. Un savu ietekmīgajā rakstā Conjectures on World Literature, to varētu lūkot kā pasaules literatūras apstākļi, konteksts, konjunktūra, viņš raksta. Ir 30 000 19. Gadsimta britu romānu, bet varbūt 40, 50, 60 tūkstoši. Neviens to īsti nezina. Neviens tos nav lasījis un nekad arī nelasījis. Un vēl ir franču romāni, ķīniešu, argentīniešu, amerikāņu. Vienmēr var lasīt vairāk, bet tas nav risinājums. Pasaules literatūra nav objekts, bet problēma. Tā ir problēma, kas prasa jaunu pētniecības metodi, un neviens nekad nav atradis metodi vienkārši lasot vairāk tekstu. Un šī te viņa metoda ir izmantot digitālās humanitārās zinātnes, veidot datu bāzes, ar kuru palīdzību apskatīt plašus tekstu korpusus. Un otra pieeja ir balstoties jau uz veiktiem plašiem pētījumiem par dažādiem literatūras žanriem, tad ir iespēja veidot tādus ļoti visaptvarošus pārskatus par, piemēram, britu romānu vai Eiropas romānu, kurā netiek pētīts konkrēts autors vai konkrēts darbs vai pat konkrēta, varbūt dažreiz nacionālā literatūra, bet ļoti, ļoti lielos mērogos tātad vispārējās tendences, problēmas, kas ir raksturīgas tā laikmeta literatūrai kopumā. Un izmantojot šos te līdzekļus ir iespējams redzēt, kā notiek aizguvumi, kā cirkulē idejas, kā piemēram viena žānra romāns parādās vienā literatūrā un tiek pārņemts citās literatūrās, varbūt ar kaut kādu laika nobīdi, varbūt ar kaut kādām modifikācijām, bet nu, ir iespējams veidot tādas lielas grafikas tabulas, kur rāda šos te kvantitatīvos rādītājus, kā literatūra attīstās un ceļo. Un viņam ir arī tāds pētījums Eiropas romāna Atlants 19. Gadsimtā, un tajā viņš raksta, kā viņa prāt forma un saturs ceļo miedarbojas, kad viena nacionālā literatūra pārņem citā nacionālā literatūrā tapušu, teiksim, žanru. Manuprāt, tā ir trīs stūra forma. Ārzemju forma, vietējais materiāls un vietējā forma. Mazliet vienkāršojot, ārzemju sižets, vietējie varoņi un vēl vietēja stāstītāja balss. Un tieši trešā sastāvdaļa šajos romānos šķiet vis nestabilākā. Tam ir pamats. Stāstītājs nodarbojas ar komentāriem, izskaidrojumiem un vērtējumu, tāpēc ārzemju formālie paraugi liek varoņiem uzvesties dīvaini. Un šeit arī, es domāju, mēs ļoti labi varam iedomāties tos pasaules bestselleru paraugu tulkojumus, kas mums ir pieejami latviešu valodā, un pēc tam šo paraugu tādus, nu,
ietekmētus darbus vietējā literatūrā. Pieņemsim, iznāk tādas grāmatas kā Harijs Poters vai Krēsla vai Greja 50 nokrāsas, un šie darbi tiek no sākuma varbūt lasīti oriģinālā, pēc tam tie tiek iztulkoti, piemēram, latviski, un pēc tam ir latviešu autori, kas līdzīgā veidā raksta šos darbus, it kā cenšoties arī sekot šo darbu receptēm, cenšoties arī tikpat veiksmīgi sarakstīt šādus darbus šādā pēc līdzīgā parauga. Un es, piemēram, atceros, kā pēc Potera bija latviešu grāmatas par bērniem, kas būrās un dzīvoja savā pasaulē pēc Krēslas, savukārt tur par visādiem tur vampīriem un zombijiem bija grāmatas, un arī, es domāju, mūsu šī brīža populārie erotiskie romāni arī galā mērā sako 50 greju nokrāsu paraugam. Un tāpēc šie vietējie paraugi dažkārt var likties tādi, nu, tā kā mākslīgi, sakonstruēti, nesevišķi ticami, jo tur ir paņemtas šīs te sižeta schēmas, šie te principi no citas valsts, sociālās realitātes, un tad varbūt ar kaut kādiem pārveidojumiem piemēroti Latvijas videi, bet nu tā līdz galam tomēr viņi netiek piemēroti, līdz ar to rodas tāda mazliet dīvaina sajūta, ka tas ir kaut kas it kā mūsējais, kas vienlaicīgi ir it kā kaut kas tāds, nu, līdz galam nepārgremots, nepiemērots mums, bet kaut kas paņemts diezgan burtiski no kaut kāda ārzemju paraugiem. Un te ir vienkārši paraugs no grāmatas Graphs, Maps, Trees, tātad grafiki, kartas, koki, kur Moretti arī nu, ar šādu arī grafiku un izskaidrojumu paraugu piemēru rāda, kā šie te dažādie žanri uzplaukst un attīstās un iznīkst. Ja. Tad šeit ir, mēs redzam, ja es pareizi atceros, tas bija britu romānu žanri no 1740. Līdz 1900. Gadam. Un tajā vertikālajā bildē tur ir visi šie žanri salikti blakus, un tie stabiņi ir to žanru, tas apmēram uzplaukuma periods. Jūs redzat, ka ir daži tādi žanri, kas varbūt ir uzplaukuši kādus tikai 10-15 gadus, bet ir tādi, kas te ir pastāvējuši mazliet ilgāku laiku, bet nu, katrā ziņā mēs redzam, ka tāda literārā mode jau ir ļoti izplatīta 19. Gadsimtā britu literatūrā, ka ir šie te kaut kādi, jūs redzat, tie ir pietiekoši tādi nu, daudzveidīgi principi, ap kuriem šie te romāni centrējas. Jūs redzat, skolas stāsti, bērnu piedzīvojumi, fantāzija, lauku, mājas ikdienas, reliģijas, romāni, bildungsromāni, jeb pieaugšanas romāns, kas gan, protams, liekas mazliet dīvaini, ka šis pieaugšanas romāns tikā saistās ar tādu ļoti vienu konkrētu laika posmu, un tad pirms un pēc tam nē, bet nu, tad tur jāskatās precīzāk, kā viņš definē šo. Un multiple novel, jeb romāns ar daudziem sižetiem, par to man arī kā gribētos domāt, ka tas ir kaut kas, kam tā izplatība ir bijusi varbūt netik īsu laiku. Lūk, var sakot, tad Moretti ietekmē tiek pētīti lieli teksta apjomi, izmantojot mūsdienu digitālās iespējas, izmantojot to, ka daudz kas jau ir izpētīts, un par katru no šiem žanriem ir iespējams jau tādu lielu pārskatu no putnu lidojuma gūt un izmantot tālākajā pētniecībā. Un savā ziņā latviešu literatūra ir varbūt ļoti pateicīga. Latviešu literatūrā 19. Gadsimtā nebija 30 vai 40
tūkstošu romānu, bet gan daudz mazāk. Un arī līdz mūsdienām, nu, principā, droši vien, ka ir iespējams visus latviešu romānus digitalizēt un visus iekļaut kaut kādā milzīgā tekstu korpusā un tad jau vēlāk pētīt ļoti konkrēti valodas līmenī gan kaut kādos citos līmeņos, kas tad tur ir uzrakstīts, kādas likuma sakarības atklājas. Paskāla Kazenava, franču literatūras zinātniece, ir ietekmīga ar savu pētījumu Pasaules rakstu republika 1999. Gadā publicētu, drīz tiek iztulkot arī angļu valodā, publicēta Harvardas universitātes apgādā. Ļoti interesanta grāmata, kura man arī ļoti fascinē un ļoti kaitina. Tātad franču literatūra zinātniece, kura raksta par Franciju, par Parīzi kā pasaules literatūras centru. Un var teikt, ka zināmu laiku Parīze noteikti tāda arī bija, bet Kazenava varbūt grib iztēlot, ka Parīzes ietekme vēl līdz pat mūsdienām ir ļoti svarīga, lai gan viņa arī ir spiest atzīt, ka mūsdienās jau Parīze dalas savu ietekmi jau ar vairākām citām vietām, tā pavisam noteikti vairs nav mūsdienu literatūras vienīgais centrs. Es jūs gribētu rosināt to visu klausoties, uzdot arī man jautājumus, rakstīt tos tātad komentāru sadaļā, un mēs ar Raimondu Ķirti centīsimies kaut kā uz tiem reaģēt un par tiem parunāt. Interesantākajam jautājumam es piešķiršu šo balvu. Tā ir apjomīgā vācu valodā publicētā mūsdienu Eiropas dzejas antoloģija. To ir sastādījuši itāļu dzejnieks Federico Italiano un vācu dzejnieks Jans Vāgners. Un atceroties Kazenovas grāmatu, man jāatceras arī tas, ka tad, kad es šos sastādītājus satiku, tad viņi sūdzējās, ka no daudzām Eiropas valstīm viņi ir ļoti daudz ko interesantu dabūjuši dzejā, tā skaitā arī no Latvijas, bet lielas problēmas ir bijušas ar tieši franču laikmetīgo dzeju, jo pēc viņu domām tajā to interesanto paraugu ir gaužām maz. Līdz ar to šis te izslavētais literatūras centrs Parīze mūsdienās varbūt vairs galīgi neatbilst šim te priekšstatam. Un patiesībā jau sen citas literatūras, citi centri ir izvirzījušies. Es īsi centīšos paskriet pāri Kazenovas idejām. Tātad literatūras cirkulācija nosaka centra perifērijas attiecības. Tātad centrs tas ir tas, kur visi notiek viss nozīmīgais, kur darbojas viss nozīmīgie rakstnieki. Nu, un perifērija ir tas, kur tas viss vēlāk aiziet vai no orģinālā, vai tulkojumos, atdarinājumos. Un, protams, ka no šāda viedokļa Latvija ir izteikta perifērija. Tātad Parīze ir literārās modernitātes centrs, jo tā ir universāla, nevis šauri nacionāla. Tātad, jebkurš perifērijas rakstnieks var būt plašu atzinību tikai tad, kad atzīts centrā. Tātad no sākuma mūs publicē, iztulko atzīst Parīzē, nu, un tad visa pasaule zina, ka jā, ja jau Parīzē atzīst, nu, tad mēs esam kaut kas. Un te vēl tāds garš citāts par to, kā vēsturiski šie tie literārie centri ir mainījušies. Renesanses Itālija, tās latīņu mantojuma stiprināta, bija pirmā atzītā literatūras lielvalsts. Pēc tam nāca Francija, 16. Gadsimta vidū izaicinot gan latīņu valodas hegemoniju, gan Itālijas pārākumu un ievadot starptautiskas literāras telpas rašanos. Tad arī Spānija un Anglija, kurām sakoja pārējās Eiropas valstis, pakāpeniski iesaistījās šajā sacensībā, liekot lietā savas literārās vērtības un tradīcijas. Nacionālisma kustības, kas centrālajā Eiropā parādījās 19. Gadsimtā, kas pieredzēja arī Ziemeļamerikas un Latīņamerikas parādīšanos uz starptautiskās literārās skatuves, radīja jaunas pieteikumas eksistencē literatūrā.
Visbeidzot reizē ar dekolonizāciju arī valstis Āfrikā, Indijas subkontinentā un Āzijā pieprasīja pieeju literārajai leģitimitātei un eksistencei. Tātad mēs te bijām agrāk, mēs te bijām pirmie, jo mēs tāpēc esam slavenāki un svarīgāki, nu un tie pienāca pārējie mums vēlāk, tāpēc viņi nav tik svarīgi, viņi vienkārši no mums mācās un ļoti, ļoti cer, ka mēs viņus atzīsim. Un vēl dažu izteikumu. Tad 16. Gadsimtā Parīze kļuva par literārās pasaules galvaspilsētu, un tā kļuva par galvaspilsētu nevis tāpēc, ka tā bija tāds ļoti svarīgs nacionālās kultūras centrs, bet tāpēc, ka šī te brīvība, ko iemiesoja Franču revolūcija un turpmākie vēsturiskie notikumi, tad šī te brīvība it kā kalpoja tam, lai Francijā intelektuālā un māksliniskā dzīve nebūtu šauri nacionāla, bet lai tā kalpotu par tādu tikšanās vietu pasaules pilsoņiem, lai katrs, kurš gribētu vienkārši dzīvot tādā metropolē, starptautiskā, atvērtā, ar visaugstākajiem tātad literatūras standartiem, lūk, tad viņš varēja braukt uz Parīzi un censties tur atrast savu vietu. Un šī te politiskā brīvība, tad pēc Kazanovas domām arī nosaka to, kāpēc Parīze ir tik pārāk par visām citām vietām. Un tiem nabaga perifērijas rakstniekiem patiesībā pēc Kazanovas domām atliek divas iespējas, tātad vainu asimilācija vai diferenciācija. Asimilācija nozīmē to, ka tu iekļaujies savas nacionālās literatūras prasībās tu raksti to, ko vajag taviem lasītājiem šeit un tagad, un tu tur sevišķi neuztraucies par kaut kādu Parīzi, un tas nozīmē, ka tu tā arī vienmēr paliksi tikai savā nacionālajā literatūrā. Un otrs tātad ir diferenciācija, tātad tas, ka tu atsakies no sava nacionālā literatūras savām tradīcijām, un tu mērtiecīgi lauz šo te tradīciju, mācoties no šīs te starptautiskās kosmopolitiskās literatūras no centra, un tu pats arī centies kļūt par tādu šo te centrālo rakstnieku, atsešinoties no savām tradīcijām un iekarojot vietu vēlams tajā centrā. Lūk. Un mēģinot mazliet dāsnāk izturēties pret šo te pasaules literatūras vēsturi. Mūsdienās, man liekas, ļoti interesanti tāda amerikāņu pētniece Laura Doyle, kam pavisam nesen ir iznākusi tāda apjomīga monogrāfija Interimperiality. Latviešu tulkojumā tas būtu starp imperialitāti, konkurējošās impērijas, dzimtiskotais darbs un sadarbība literārajās mākslās. Tad tas, kas interesē Doilu, ir starp imperiālais stāvoklis, jeb pozīcija, kurā atrodas gan valstu vadītāji, gan ikdienas cilvēki, kuru dzīve ietekmē vairāk nekā viena impērija. Un viņas starp imperialitātes definīcija ir feministiski intersekcionāls un politiski filozofisks koncepts, ar kura palīdzību analizēt longue durée politiku kā pasaules vēstures un cilvēces atmiņas līdzveidotāju. Longue durée nozīmē tad, nu, garais laiks, garais laika posms, un tas nozīmē skatīties uz literatūru un uz literāro kultūru saistībā ar politiku, nevis desmitgades vai gadsimta ietvaros, bet jau gadu tūkstošu ietvaros. Un Laura Doyle, pirmkārt, viņa ir ieinteresētā rādīt to, kā šīs te impērijas gadsimtu gaitā ir viena otru nomainījušas, viena ar otru karojušas, viena no otras arī mācījušās, savstarpēji tirgojušās, kā impēriju ietvaros ir cirkulējušas idejas un preces, un arī starp impērijām.
Un nav grūti iedomāties, ka tiklīdz kā viena impērija karo ar otru impēriju vai viena impērija pakļauj otru impēriju, tā veidojas šie te starp imperiālie subjekti, jeb cilvēki, kuriem ir, kuru dzīves pieredze iekļauj, piemēram, divas vai pat vairāk impērijas. Un šie te cilvēki, kas atrodas starp imperiālā pozīcijā, bieži vien ir tikuši izmantoti kā tādi dumpinieki, dumpju aizsācēji, kad, piemēram, viena impērija sekmē dumpi otrā impērijā un kā tā cenšas panākt savus politiskos mērķus. Un mūsu reģiona sakarā interesanti ir tas, ko Doyle raksta par shatter zones vai par satricinājumu zonām, kā es to esmu iztulkojis. Tātad reģioni, kas piedzīvojuši daudzkārtēju kolonizāciju. Tuvie Austrumi, Indonēzija, Austruma Eiropa, Andu zona, Karību jūras valstis un Ziemeļāfrika. Es uzskatu, ka šādus reģionus ir jāsaprot un jāgodā, jo tie ir nevis perifēras teritorijas, bet strateģiskas starp imperiālas zonas, par kurām atkārtoti karots to resursu, ieskaitot darba spēku un ģeopolitiskās lokācijas dēļ. Tātad, kā mēs redzam, Laura Doyle mūs saprot un mūs mīl un uzskata, ka mūsu reģions arī ir ievērojams tieši ar to, ka šīs te daudzkārtējās kolonizācijas varu maiņas mūsu reģionā ir notikušas. Tātad perifērija tieši kaut kādā mērā uzrāda to, kā šīs te impērijas viena otru nomaina, karo un kā dažādi impēriju kultūras nospiedumi paliek šajos reģionos. Un, protams, viņa nav pirmā, kas pēta dažādu impēriju līdzās pastāvēšanu, bet nu, viņas pētījumi tā kā ir izteikti 21. Gadsimta ideju tāds kondensāts, ieskaitot arī to, ka viņai interesē dzimtas aspekts šajā situācijā, tātad feministiski intersekcionāls un politiski filozofisks koncepts, ar kuru palīdzību analizēt longa durē politiku kā pasaules vēstures un cilvēces atmiņas līdzveidotāju. Tātad sieviešu situācija šajās impērijās, starp imperiālajā situācijā sieviešu darbs un viss pārējais arī ir nozīmīga sastāvdaļa šajā te pētījumā. Un pavisam īsi tūkstoši un vienas nakts pasakas arī ir darbs, kam ir veltīta viena no šīs grāmatas nodaļām. Un Laura Doyle neinteresē tās daudzās pasakas, ko Šahrizāde stāsta Šahrijāram, bet gan tas rāmja ierāmējuma stāsts, kas tā kā satur kopā visas šīs daudzās pasakas. Tātad stāsts par diviem brāļiem valdniekiem, viens no tiem ir varenāks, otrs mazāk varens, bet abus šos brāļus piekrāpja viņu sievas. Viņi atklāja, ka šīs sievas viņus krāpja tur ar viņu tiem nu, galmā cilvēkiem, pat ar vergiem, ar visādiem cilvēkiem, kas ir zemāki nekā šie valdnieki. Līdz ar to šīs sievas nav vairs cienīgas būt par valdnieku sievām. Sievietes neusticība, kas apdraud impērijas politisko līdzsvaru, nu, un tad Šeherezāde dara to darbu ilgstoši, ka viņa ar saviem stāstiem maina šo te Šahrijāra nežēlīgu apņemšanos katru vakaru aprecēt jaunu sievu, lai no rīta nogalinātu. O, mūsu laiks pamazām tuvojas beigām. Es ceru, ka jums nav nekur pārāk jāsteidzas. Un es ceru, ka mums arī ir kāds jautājums, kāds grib mājās lielu dzējas antoloģiju vācu valodā. Un vēl dažos vārdos par mūsu situāciju, tātad mūsu reģiona mazās literatūras vietu visā šajā pasaules literatūras nu, nozerē. Un viena interesanta esceja ir jau sen sarakstīta un publicēta un sen latviski iztulkota. Dāņu literatūra zinātnieka Georga Brandesa nelielā esēja pasaules literatūra.
kurā viņš apcer to vietu, kāda pasaules literatūrā ir mazajai literatūrai. Tātad dažādu zemju un tautu rakstnieki neatrodas visi vienādos apstākļos. Vislabākos apstākļos atrodas franču rakstnieki, kaut gan franču valoda varbūt ieņem tikai piekto vietu, skatoties uz to, cik daudzi viņu runā. Bet lūk, tad Brandes laikā franču literatūra kā tāds etalons, kā tāds centrs. Angļi un vācieši ieņem otro vietu, bet toties, ja viņi iegūst panākumus, tos lasa milzīgi daudz ļaužu. Itāļi un spāņu rakstnieki atrodas sliktākos apstākļos, bet tomēr arī aiz viņu dzimtenes robežām tos lasa diezgan daudz, kas zīmējas uz krievu rakstniekiem, tad tamdēļ, ka viņu valoda nav pieejama ārzemniekiem, daudzi no viņiem ar vienu vēl maz pazīstam ārpus Krievijas, kas raksta somu, zviedru, dāņu, holandiešu, grieķu valodās, tiem pasaules slavu nāks ļoti grūti iekarot. Viņiem trūkst cīņā tā ieroča valodas, kas priekš rakstnieka gandrīz viss. Un vēl Brandes sašūta par to, ka dāņu literatūra ir samērā maz pazīstama, un turklāt, ja kaut kas kļūst pazīstams, tad nevienmēr tas, kas ir tas labākais dāņu literatūrā. Piemēram, viņš ir sašūtis par to, ka Hans Christians Andersens ar savām pasakām ir tik slavens ārpus Dānijas, jo viņš raksta, ka Andersens nav ne tas pirmais, ne tas otrais labākais rakstnieks Dānijā, ka viņiem ir daudz tādu kā Andersens, bet tā pasaule neskapēc grib tieši Andersenu. Savukārt Kierkegors, kas patiešām ir kaut kas izcils, ļoti ievērojams domātājs, vismaz Brandes laikā Kierkegors vēl laikam nebija tik plaši pazīstams Eiropā, un tad Brandes par to ir sašutis, un viņš arī pats savas dzīves laikā aktīvi propagandēja gan Ibsenu, gan Kierkegoru Rietuma Eiropas literārajā vidē. Lūk, tātad mazā literatūra kā tāda problēma, kā tāda, nu, kā tāds visu laiku nepiepildīts sapnis par to, ka kādreiz taču mūs kāds vairāk pamanīs. Es mēģināju domāt par to, kā salīdzinošo literatūru zinātne Latvijā ir attīstījusies. Un pirmkārt jau man ir jautājums, vai Latvijā vispār ir iespējams veikt pētījumus literatūras zinātnē, kas nebūtu salīdzinoši, jo kaut vai mūsu nama tēvu un nama māti, pieminot Raini un Aspāziju, es domāju, mēs visi apzināmies, ka Rainis un Aspāzija arī ir daļa no pasaules literatūras, tāpēc, ka viņi lasīja pasaules literatūru, iedvesmojās no tās, tulkoja un publicēja tās tulkojumus, galu galā viņu darbus arī tulko citās valodās, un visa šī te cirkulācija notiek ārpus vienas latviešu literatūras ietveriem, un galu galā viņi ir 19. Gadsimtā dzimuši un agrīnajā savā periodā rakstīja vāciski savus literāros darbus. Līdz ar to, principā, es domāju, jebkurš pētījums, daudz maz labs pētījums latviešu literatūras zinātnē, ņem vērā šo te starptautisko, starpnacionālo situāciju, kad šie teksti ir iedvesmojušies no vairāk nekā vienas literārās nacionālās kultūras un cerams, ticams, domājams arī agrāk vai vēlāk iziet ārpus tikai latviešu literatūras. Lūk, tad pirms Pirmā pasaules kara, es jau teicu, bija dažādas grāmatu sērijas, universālā bibliotēka un tamlīdzīgi, kurā tika tātad ar domu tas labākais no pasaules literatūras tulkots un izdots. Tad, kad nodibinās neatkarīgi Latvijas valsts, tad ir ļoti liela vēl nostāties līdzās kultūra tautām, tāpat pamanītiem, arī notiek tulkojumi citās valodās, dažkārt tepat Latvijā publicēti. Kad pieminētajiem Jeitsam piešķir Nobela prēmiju, tad daudz latvieši ir neapmierināti un raksta par to, kāpēc Rainim labāk nevarētu piešķirt Nobela prēmiju. Jeitss, tas ir kaut kas tik maz zināms, tik maz nozīmīgs, ja mēs tagad atram tagad... Jā, tātad ļoti liela vēlme piederēt pie pasaules literatūras. Un otra lieta, populārā pasaules literatūra, visādi detektīvi, mīlas romāni, gāžas iekšā, milzīgi daudz tiek tulkoti latviešu valodā, un kas nu notiks, ja šī pasaules literatūra mūs aprīs ar to savu plašu patēriņu tādu pievilcību.
Nu, tad otrās pasaules literatūras kanons padomju laikā augstākā apstākļos padomju savienībā jau arī it kā notika tāda apmaiņa starp literatūrām. Daudzi latviešu autori tajā laikā tiek tulkoti padomju savienības valodās un socialistisko valstu valodās, bet nu, šis tad dzelzs spiežkars tomēr visu laiku aizkavēja lielu literatūras daļu no cirkulācijas apus dzelzs spiežkaram. Nu, un kopš 91. Gada, tā ir, man šķiet, vislielākā uzmanība tiek veltīta Baltijas literatūra mijiedarbībai. Sadarbībā ar daudziem citiem Baltijas literatūras pētniekiem regulāri notiek konferences un tiek publicēti pētījumi par to, kā tad Baltijas telpā cirkulē literatūra, tad, protams, citu nacionālo literatūru ietekmes tiek bieži vien apcerētas. Šeit jūs redzat to vāciņu, vācu literatūra un Latvija 2005. Gada ļoti apjomīga kolektīvā monogrāfija un postkolonialismā un tā nesto traumu apjēgsmē latviešu literatūrā un kultūrā. Tas arī ir viens nozīmīgs temats. Pēc dzelzs spriekškara krišanas Viktors Ivbulis ir tieši, varbūt ka pēdējais, kas publicē, nevis satvenojas, tieši pirmais, kas publicē tādu apceri salīdzinošā literatūra savā grāmatā Uz kuriem literatūras teorija, kur viņš arī atzinīgi raksta par René Velleku un indiešu literatūru un daudz ko citu. Nu, tāds tā kā pirmais tāds solis uz tādu padziļinātu apjēgsmi par to, kādi ir tie salīdzinošās literatūras zinātnes teoretiskie pamati. Un visbeidzot, mūsdienu salīdzinošo literatūras zinātni Latvijā augšējā rindā Daugavpilī iznākošais komparatīvistikas žurnāls, tam blakus Latvijas universitātes rakstu, salīdzinošo literatūras zinātnē veltītās žurnāla numura titullapa, tai sako salīdzinošo literatūras zinātnē Austrum Eiropā un pasaulē, 2001. Gadā Anīts Roškalnas sastādītais rakstu krājums un Igauņu Tartu universitātes pētnieciskais žurnāls Interliterārija, kurā arī latviešu un daudzu baltiešu pētījumi tiek publicēti. Apakšā jūs redzat mūsu institūtā sagatavoto un izdoto grāmatu sēriju salīdzinošajā literatūrā un rakstu krājumu par baltiešu literārajiem sakariem Benedikta Kalneča, Maijas Burims un Zandas Gutmanas monogrāfijas. Un šī brīža laikam visredzamākais paraugs ir šī te Benedikta Kalneča monogrāfijas Baltijas postkoloniālā drāma. Tātad pastrādāts izdevums angļu valodā, publicēts apgādā aiz tēzijas, par kur parādījušās recenzijas arī Rietuma Eiropas zinātniskajos žurnālos. Tātad kā tāds izteiksmīgs paraugs par to, kā Baltijas literatūrās postkoloniālā situācijā ir atstājis savus nospiedumus 20. Gadsimtā. Mūsu laiks ir gandrīz iztecējis, tāpēc es ceru, ka vēl ātri būs iespēja atbildēt uz kādu jautājumu. Es ļoti ceru, ka šādi jautājumi ir ienākuši, jo tēma, manuprāt, ir ļoti aizraujoša. Tā kā es ceru, ka Raimonds Ķirķis kādu jautājumu man darīs zināmu. Jā, paņemsim 30 sekundžu mazu mazītiņu pauzīti un tad atbildes uz jautājumiem. Tātad jautājuma sadaļa Kārļa Vērdiņa lekcijai. Un kā pirmais komentārs pašā lekcijas sākumā bija no Aijas Rozenkopfas sveiciens vārda dienā. Paldies! Nākamais – Ieva Lašinska, imperiālās vērtības jautājuma zīme. Jā. Imperiālās vērtības būtu kaut vai tā paša laikmeta zīme, ko pārstāv Gēte. Un tās vērtības varbūt nav
atklāti imperialistiskas, taču nu, Gētas laikmetā jau visi šie rietumu rakstnieki nu, principā dzīvoja savu impēriju kontekstā un bija diezgan pārliecināti par to, ka ļoti iespējams, ka tieši viņu lielvalsts kultūra ir vislabākā un visvairāk pelnījusi vispasaules atzinību un šī tā mērīšanās ar to, vai tur, nezinu, vācu vai franču vai angļu literatūra, tad ir tā galvenā, nu, tas būtu tā tipiski imperialistiska attieksme, iepratī, piemēram, tur kaut kādai serbu tautas dziesmai, kas ir tāds mazs interesants sīkumiņš, bet, nu, nu, par viņu domā, kā par kaut ko tādu, nu, tādu jēlu materiālu, kas ceļo uz centru, lai vienkārši apliecinātu, ka centrs tas ir kaut kas svarīgs un izkopts un rafinēts, kamēr tas tā perifērija piegādā tikai kaut kādas tādas, varbūt, folkloras nieciņas. Marijans Rižijs komentēja starp citu. Cita Gētis atzējot serbu dziesma, Agas Hasana sieva ierosinājusi Raini Baibiņas tēlam traģēdijā Putvēņi. Latviski atzējojas skujnieks. Ļoti interesanti. Vai par to kaut kur ir jau uzrakstīts? Ja nē, tad laiks pētījumam. Tiklīdz tu piesolīji dāvanā grāmatu antoloģiju, tā Jānis Joņevs jautāja, kāpēc serbu dziesmu Gēti sauc par cietumu atslēgu, ja dziesma ir par precēšanos? Tāpēc, ka dziesmā ir par to, ka tā, ja nemaldos, Līgava lūdz, lai viņai iedod to pagrabā vai cietumā atslēgu, ka viņa tur ir jau iepriekš nodīlojusi, ka tur kaut kādi čomi viņai lūdz atbrīvot savu tur brāli, kas tur ir ieslodzīts vai kaut ko. Nu, tas viss ir sižetā, vienkārši tur jautājums, tur, kāds tur tas pareizais nosaukums bija tam Karadžičam dots. Ieva Melgalve komentē. Atļaušos iebilst, Latvijā, manuprāt, riktīgi trūkst kārtīgas zombiju literatūras. Es esmu dzirdējis tikai Bereļa pastāstiņu un Arvja Kolmeņa darbi arī drusku uzprasās, lai par tiem domā kā par zombiju literatūru, kurā viltīgi netiek pateikts, ka visi varoņi ir zombiji, bet tādu kārtīgu žanru paraugu es neesmu manījusi. Ieva, atbilde te var būt tikai viena. Es domāju, ka tu savu dzīvi varētu veltīt tam, lai Latvijā būtu kārtīga, izcila, starptautiski konvertējama zombiju literatūra. Sandra Kivlenieca jautā, kura no grāmatām gan fascinē, gan kaitina? Būtu dikti labi dzirdēt atbildi. Ja es pareizi atceros, tad es to teicu par Paskālas Kazanovas grāmatu pasaules rakstu Republika, bet nu jā, nu, ja mēs kā tādī mazās literatūras pārstāvi lasām daudzas no šīm rietumu grāmatām, nu tad tur bieži vien ir tāda sajūta, ka tas viss bišķiņ kaitina, jo vienmēr soli, ka tagad mēs runājam par pasaules literatūru, bet tas veids, kādā tiek runāts par pasaules literatūru, bieži vien nu, tā kā man neļauj saskatīt, nu, kur tad ir par mums. Jā. Kur tur par mani ir, bet man bieži vien nav. Es pārliekšu jautājumu, kas varētu būt saistoši šajā atbildē. Māra Gulens jautā, kāda ir jūsu pieeja pasaules literatūras pētniecībai, kas ir jūsu skatiens? Es apzinos, ka es gribu skatīties uz pasaules literatūru no latvieša, baltieša, centrāla austrumu eiropiešā perspektīvas, ka tā kā Saīds skatās, piemēram, no sava palestīnieša izcelsmes skata punkta vai Spīvaka skatās no Indijas skata punkta. Ja? Man liekas, ka tieši tā mūsu unikālais skata punkts, esot šeit, tas arī ir tas, kas var būt tas mūsu pienesums. Un līdz ar to arī manā disertācijā Latvijas literatūra, kā mazā literatūra, kā starp imperiālā situācijā attīstīsies literatūra, kurā strauji ienāk modernismā idejas. Nu, man tas viss liekas interesanti un es tagad tur iedziļinoties redzu visādas ļoti interesantas sakarības. Nu, tas ir tas, ko es cenšos darīt. Dens Dimiņš jautā. Nav dīvaini proponēt centra perifērijas
jēdziens postmodernisma laikmetā, kas taču pēc Kārlis Kazanovas opus publikācijas iznākšanas laikā bija pilnās burās? Es domāju, ka tas centrs un perifērija jau pastāv tādā, nu, tirgus ziņā, literārā prestižu ziņā. Postmodernisms mums it kā sola, ka centrs it kā vairs tāds nav, ka mums tur ir plurālisms, bet tas varbūt ir tādā, nu, filozofiskā ziņā. Ja mēs skatāmies uz to, kas saņem Nobela prēmiju vai Bukera prēmiju vai kas tiek tulkots un izdots, es aizmirsu izstāstīt par to Valerstīnā World System Analysis sistēmu, ja, kur ir kodola pusperifērijas un perifērijas valstis, ja, kad no kodola iet preces ar pievienoto vērtību uz perifēriju, no perifērijas nāk jēla materiāli, izejvielas uz kodoli, ja, un pēc šī tā ekonomiskā modeļa līdzīgi tad arī gan Moretti, gan Kazanova faktiski atvesina arī to literārās cirkulācijas modeli, ka mēs, protams, varam iedomāties, ka visas lietas uz, vietas uz zemeslodes ir vienlīdz svarīgas, bet īstenībā jau dzīvē tas tā nekad nav bijis un nav joprojām. Un tas literārais prestižs tiek saistīts jebkurā gadījumā ar to kaut kādu konkrētu pasaules daļu. Ja, teiksim, tikpat labi jūs varētu prasīt, kāpēc es neko nepateicu par Indonēzijas vai Papua Jaungvinējas literatūru, kā vispār var runāt par pasaules literatūru, neapskatot šo reģionu. Ja, bet mēs tā kā pieņemam par pašsaprotumu, ka nu, tas nav tas reģions, kurā kaut kas tur tāds baigi interesants notiek, kas vispār būtu jāzina. Ja mēs nu, kaut ko viņi tur noteikti raksta, kaut ko droši vien arī savus grei 50 nokrāsu variācijas arī tur veido, bet nu, nu dievs ar viņiem. Ja. Nu, un tādā veidā tā nevienlīdzība tomēr pasaulē pastāv. Es nedomāju, ka to ir tā viegli mainīt, bet nu, par to vajag reflektēt, kādā veidā tas viss notiek. Anna Auzāna jautā, vai izlasot kaut vienu darbu, piemēram, no katra Nobela prēmijas laureāta, var uzskatīt, ka priekšstats par pasaules literatūru ir radies? Vai mūsdienu literatūras zinātnieki ar digitāliem rīkiem izvelkot laikmeta atslēgas vārdus nezaudē veco literatūras pētnieku priekšā, kuri visticamāk lasīja vairāk un labāk, pārzināja laikmeta panorāmu atmosfēru? Par to Nobela prēmiju, nu, protams, ka par Nobela prēmiju vienmēr strīdās gan mūsdienās, gan senos laikos, kopš viņu vispār piešķir. Un, protams, izlasot visus šos laureātu darbus, mēs iegūtu priekšstatu par to, ko zviedru akadēmiķi ir izlēmuši apbalvot. Un tam bieži vien ir bijis kaut kāds nopietnis pamats, tie ir bijuši ļoti svarīgi rakstnieki, tā pašā laikā ir bijuši rakstnieki, kas, tiksim, apbalvoti 20. Gadsimta sākumā, bet kas nav izturējuši to laikmeta pārbaudi, varbūt tik ļoti. Tā kā šīs balvas un šī ietekme un šī te mode, tā ir svarīga un no, daudz ko nosaka, bet tā pašā laikā nu, tā nav kaut kāda absolūta vērtība, jo tas viss vienkārši nu, mainās ar laiku. Un otrs jautājums bija par to, vai tad šī digitālā kvantitatīvā pieeja nezaudē. Nu, šī digitālā kvantitatīvā pieeja nav vienīgā, jo, ja nodarbotos tikai un vienīgi ar to, nu, tad tie būtu arī zināmi specifiski veidi pētījumi, kur apskatītu literatūru tikai, nu, tikai tādās ļoti lielās līnijās. Taču ir kaut kādi, piemēram, šie atslēgas vārdi, kurus Anda Baklāne jau pētīja, piemēram, latviešu dzejā ar tekstu korpusu palīdzību. Nu, un, piemēram, ar šīm metodēm viņa ļoti precīzi, ļoti interesanti spēja parādīt, tad kādi vārdi kaut kādā laikmetā dzejā dominē, parādās, pazūd. Nu, un tā ir vienkārši ļoti unikāla mūsu laikmeta iespēja, kas agrākām pētnieku paudzēm nebija pieejama, un tas ir ļoti interesanti. Marijans Rižijs vēlreiz jautā, vai pasaules literatūras darba tulkojuma kvalitāte, vismaz pēc sava laika kritērijiem, palielina tā ietekmi uz vērtjvalodas kultūru telpu? Vai var būt, ka tulkojums ir draņķīgs, bet par spīti visam nospēlē lielu lomu mērķvalodas literatūrā? Es teiktu, ka kas attiecas uz tādu
varbūt elitārāku, kvalitatīvu, augstā gala literatūru. Nu, es domāju, ka tur tas sliktais tulkojums nospēlētu diezgan par sliktu, jo uzreiz būtu kritikas iebildumi, ka šo izcilu autoru nedrīkst tik slikti tulkot. Te pašā laikā grāmatas par Tarzānu un Fantomasu izplatās, es domāju, arī tad, ja tie tulkojumi ir samērā slikti, jo tie, kas lasīs šīs grāmatas, viņiem varbūt tas tulkojums tik ļoti neinteresēs. Un arī, teiksim, 20. Gados, kad ir šī tā populārās literatūras plašā pieejamība, piemēram, franču literatūras aktuālo autoru pieejamība, tad tur ļoti daudzi sašūt par to, ka šī ir tā lētā, lubenieciskā paviršā literatūra, turklāt tulkojumi arī ir slikti, valoda ir slikta, latviešu valoda šajos tulkojumos, bet cilvēkiem tie tomēr šausmīgi patīk un tie to spēr 10 000 tirāžā, kamēr labāko latviešu autoru darbu spērk tikai pāris tūkstošos labākajā gadījumā. Tā kā nekas tāds vairāk daudz laikam nav mainījies. Un tad pēdējais pagarāks jautājums no Kaspara Reiņa. Šobrīd pasaules literatūras debati vienlaidus papildina plašāks dažādu metožu, disciplīnu un domu apkopojums zem salīdzinošās literatūras vārda. Tas papildina izaicino tradīciju. Tomēr, kas tad īsti ir pasaules literatūras diskursa virziens, mērķis un realizācija? Galu galā dažādu grāmatu izdošana ar vārdiem, teiksim, Latvijas literatūra kā pasaules literatūra vai pat pētījums, kur pārnesam savā nacionālās literatūras pētniecības kontekstā metodas, teorijas un paņēmienas no centriem, vai tā nav savā ziņā kā tāda vērtība pielīdzināšanās. Piemēram, katram savs nacionālais epos, katram savs gēte, mums Rainis, UTT. Teiksim, ideālā situācijā visa periferija ir pamanīta centrā un pamanīta dažādu laikmetu un varu nospiedumu kultūrā, bet vai mēs spēsim šo debati pacelt tālāk par kanonizāciju un kanonu salīdzināšanu? Kādas ir tavas domas par to? Jā, paldies, Kaspar, par šo jautājumu. Es teiktu tā, ka nu, salīdzinošā literatūra zinātne, pasaules literatūra visu laiku saskaras ar to, ka visu laiku izskan aicinājumi, ka vajag iet tālāk, vajag domāt plašāk, vajag apgūt vēl kaut kādas jaunas teritorijas. Un, protams, ka bezgalīga paplašināšanās un virzīšanās uz kaut kuriem, nu, tas vienkārši nav reāli. Līdz ar to, es tomēr redzu, ka dažādos reģionos ir savas kaut kādas spiejas, kaut kādas skolas, kas tad arī tiek uzturētas. Ja? Nokļūstot Amerikā, es iepazinos ar šo te nosacītī amerikāņu skolu, kas patiesībā ir samērā konkrēta. Un tad, kad ACLA sapulcējas tie komparatīvisti, nu, tad viņi principā runā vienā valodā. Kamēr, teiksim, Eiropā vai mūsu reģionā, nu, te ir kaut kādas citas tradīcijas, citas ietekmes, cita izpratne par lietām un nu, visu plašumu neviens nekad neaptvers un katrs kaut kādā mērā paliks pie savas skolas, pie tā, ko viņa izglītība ir devusi un kāds tas pasaules skatījums ir izveidojies. Un jā, arī tas tā kanona bīdīšana šurpu turpu vai papildināšana, protams, ka tas arī nav nekāds risinājums, tāpēc, ka mēs neko negūsim, ja mēs sūtīsim uz, tagad nezinu, uz kurieni, čāka tulkojums angļu valodā un teiksim, tagad mums vispār patīk tas pasaules literatūras kanons, kāds tas ir bijis, bet tagad lūdzu pielieciet čāku klātam kanonam un tad būs labi, tad mēs būsim apmierināti un latviešu literatūra izskanēs pasaulē. Protams, ka tas tādā veidā nenotiek un līdz ar to, es teiktu, ka tur jābūt divos virzienos tai kustībai. Viens virziens būtu tāds, ka mēs šajās debatēs iesaistamies, mēs zinām, kas ir šīs debatas, kā par to runā. Un otrs virziens, ka mēs izmantojam šīs debatas, lai izgaismotu savu reģionu, lai parādītu, ka, nu, ka tur ir bijuši kaut kādi procesi, kas ir bijuši līdzīgi, atšķirīgi, ietekmēti, ka nu, vienkārši nospļauties par kanonu kaut kādā mērā un parādīt, ka arī mūsu reģions ir tā vērts, lai par to rakstītu un arī mums ir bijušas dažādas interesantas idejas un tas, ka mēs esam daļa no starptautiskā
modernisma, piemēram, tas nenozīmē, ka mums viss ir kaut kur nospērts, ka mums nav pašiem nekādu talantu vai interesantu domu. Tas viss notiek tādā hibrīda procesā, ka tā literatūra un ietekmes pie mums atnāk, bet mēs tās varbūt akli nekopējam. Labākajā gadījumā mēs pasakām tomēr kaut ko savu, tāpat kā tas notiek nu, daudzos citos pasaules reģionos. Bet, nu jā, mēs varam par šīm problēmām runāt vēl gari un plaši. Labi, paldies Kārlim. Es atbildēšu uz pēdējo Ineses Bērziņš jautājumu, vai muzejs turpinās šādu veidu lekcijas. Jā, muzejs turpinās pasaules literatūras vakarus. Nākamais ir paredzēts martā, un tajā uzstāsies runās Ivars Steinbergs par atzējas teorijai saistošiem jautājumiem. Tā kā sekojiet informācijai un turpināsim. Jā, paldies. Paldies. Vai mēs vēl esam ēterā? Jā. Tagad man būs ļoti, ļoti grūts jautājums, kam iedot šo te skaisto antoloģiju vācu valodā. Vēlams kādam, kas ir ar vācu valodu uz tu, vai vismaz ar varbūt, kaut kādiem digitāliem rīkiem prot lasīt vāciski. Labi, es domāju, ka es to izdomāšu pēc ētera beigām un tad mēs sazināsimies ar laimīgo ieguvēju personiski un atdosim grāmatu. Paldies par jautājumiem, paldies muzejam par šo iespēju, lai jums labi klājas.